Tamreks ir 1970. Gados Somijā radīts uzņēmums, kas 20 gadus vēlāk, proti 1999. Gadā, paplašinājās Igaunijā. Šobrīd Tamreks ir atvēris 3 veikalus Somijā un 15 Igaunijā. Tamreks ir spēcīgs un stabils darba un ugunsdrošības uzņēmums, kas 2012. Gada rudenī atvēra savu pirmo veikalu Latvijā. Veikals atrodas Maskavas ielā 328. Uz Latviju Tamreks atveda jau gadiem ilgusī sadarbība un latviešu vēlme iegādāties labākās darba un ugunsdrošības preces. Latvijas iedzīvotājus vairs neapmierina lēta un nekvalitatīva prece. Šodien latvietis prot pieprasīt labāko, kā arī rūpēs par savu drošību, tas ir gatavs maksāt taisnīgu cenu. Tamreks piedāvātās darba un ugunsdrošības preces jau gadu desmitiem tiek atzītas par labām esam Somijas ļoti prasīgajā tirgū. Tamreks ir arī izaudzis par vadošo darba un ugunsdrošības preču uzņēmumu kaimiņu zemē Igaunijā. Uzņēmuma nākamais mērķis ir radīt drošāku darba vidi arī Latvijā. Esam likuši uzsvaru divām drošības jomām. Mums jūs varat iegādāties gan darba, gan ugunsdrošības preces. Īsumā var teikt, ka Tamreks piedāvātā produkcija iedalās 3 cenu kategorijās – lētākā, vidējā un nedaudz dārgākā cenu kategorija, kas ir domāta īpaši prasīgiem klientiem. Runājot par lētāko cenu klasi, nav jābaidās, ka kompromiss ir panākts upurējot drošības līmeni. To mēs neesam pieļāvuši. Mums ir ļoti svarīga klientu drošība. Šeit, piemēram, ir redzams labs kofru darba apģērbs – darba bikses, kombinzoni un jakas. Kofra darba apģērbs ir ļoti laba izvēle par lētāku cenu, kas ļauj klientam iegādāties labu darba apģērbu, kas kalpos un būs izturīgs ļoti ilgu laiku. Mēs īpaši iesakām visiem, kas strādā būvobjektos, izmantot high visibility, jeb high vis darba apģērbu. Tas padarīs strādnieku labi redzam, tādējādi samazinot negadījumu briesmas darba vietā. Mēs arī iesakām izmantot high vis darba apģērbu tur, kur likums to patiesībā neprasa. Esam arī paši izveidojuši savu darba apģērbu sēriju, kurā ietilps darba bikses, darba jakas un kombinzoni. Tamreks darba apģērbu var ierindot vidēji lētā cenu kategorijā, kas papildus labam izskatam, pircējam piedāvā arī labas ērtības, kā arī labāku un ilgāku apģērbu kalpošanu. Tamreks darba apģērbs labi izskatās. Bikšu josta priekšpusē ir zemāka, bet aizmugurē augstāka, saglabā muguru siltu. Bikšu izgatavošanā esam izmantojuši materiālu, kas ārpusē atgrūž ūdeni un dubļus. Materiāli iekšpusi ir patīkamāk un mīkstāk saskarsmē ar ādu. Šādu audumu ir vieglāk kopt, kā arī bikses kalpos krietni ilgāku laiku. Papildus darba biksēm ir nokarenās kabatas, kas vajadzības gadījumā ietilpst bikšu kabatās. Pateicoties nokarenajām kabatām, ir vieglāk nēsāt līdzi visu nepieciešamo. Bikšu daļas, kas visātrāk var nodilt, ir izgatavotas no ļoti izturīga kordu rauduma, ko izmanto arī apavu ražošanā. Piemēram, no kordu rauduma ir izgatavotas ceļgala daļas, apakšējie starugali un nokarenās kabatas. Bikšu priekšējās kabatas ir pietiekami plats, lai no tām būtu ērti izņemt skrūvus vai uzgriežņus, jeb meistaram visu nepieciešamo. Izgatavojot Tamreks darba jakas, esam izmantojuši to pašu materiālu un principus. Jaka ir ērta, aizmugurē tā ir garāka, bet priekšpusē īsāka. Tā sniegs pietiekami kustību brīvību un labi izskatīsies. Tamreks kombinzona gadījumā esam apvienojuši visas labākās bikšu un jakas īpašības. Kombinzona muguras daļa esam izgatavojuši no elastīga materiāla, kas sniegs labu kustību brīvību. Ja turpinam runāt par pasaules labāko darba apģērbu, tad neapšaubām tas ir zviedru uzņēmums Snickers darba apģērbs, kas ir izgatavots tikai no labākajiem un izturīgākajiem materiāliem – audums, rāvējslēdzē, diegi un pogas. Izgatavojot darba apģērbu, Snickers sadarbojas ar pašiem strādniekiem. Viņi seko tam, kāds darbības veids strādnieki savā darbā, kāda ir viņa pieredze un novērojumi, kāda darba apģērba strādnieki vēlas. Atslēgas vārdi, kas raksturo visu Snickers darba apģērbu, ir drošība, funkcionalitāte, ērtība un dizains. Piemēram, šeit ir Snickers Duratvil darba bikses, kas ir kļuvušas par visu ļoti iecienītām darba biksēm. Arī šīm biksēm jūs redzat priekšpus zemāk, taizmugura augstāk josta. Kad apskatiet bikšu staru formu, tad redziet, ka tās ir iepriekš saliektas. Tās seko kājas formai un tās kustībām. Ir ērti notupties, strādāt uz ceļiem un noliekties. Arī šeit ir izmantots kordu raudums tur, kur bikses ir pakļauts visvairāk nodilšanai – ceļgali, staru gali. Duratvili ir viegls un izturīgs materiāls, kas no ārpuses atgrūž netīrums un ūdeni, bet iekšpusē ir uzkārsta kokvilna, kas ir mīksta un ērta saskarsmē ar ādu. Ceļu sargu kabatās varat viegli ievietot ceļu sargus.
Ceļu sargu kabatas ir apšūts ar divām šuvēm. Tas palīdz ceļu sargus noregulēt atbilstoši savām vajadzībām. Poga griežas un ir nedaudz it kā vaļā. Patiesībā tas tā arī ir domāts, lai būtu vieglāk pogu aiztaisīt un attaisīt. Daudzfunkcionāls kabats, poga naža makstī, kabata lineālam, zīmuļu kabata uz bikšu sāniem, kabata gurnu daļā. Ja jūs uzmanīgi skatieties, bikšu aizmugurējās kabats zemāk ir greizs. Arī šai detaļai patiesībā ir sava jēga un nozīme. Lietas, kas atrodas kabatā, noslīd uz leju. Līdz ar to jūs nevarat negaidīt uzsēsties virsū kabatā esošām lietām. Aizmugurējās kabatas poga ir apsekta, lai tā neskrāpētos pret krēslu, kā arī no drošības viedokļa, lai tā kaut kur neaizķertos. Starp citu minēšu arī to, ka pašlaik Tamrex veikalā ir lielisks piedāvājums tiem, kas vēlas iegādāties Snickers bikses. Iegādājoties šīs bikses, jūs bez maksas saņemsiet ērti jaku ar kapuci. Šeit neslēps nekāds joks, mēs jums dosim līdz jaku bez maksas. Vēl viena būtiska joma ir darba apavi, kas pasargā to nēsātāju kāju pirksts pret smagiem krītošiem priekšmetiem un dūrieniem. Kad izvēlaties darba apavus, noteikti pārbaudiet, no kā ir izgatavot necaurdurumā zoli un drošības purngals. Kas attiecas uz lētākiem apaviem, parasti runa ir par metāla elementiem, kuru mīnus ir apavu smagums. Kā mēs zinām, metāls ir gana smags, kā arī augstā laikā apavos sāk salt. Tāpat metāla zola pārvērš apavus cietus. Šodien tehnoloģijas ir attīstījušās tik tālu, ka tekstili spēj jūs aizsargāt pret dūrieniem un arī īpaši spēcīgi plasmas kompozīts jūs aizsargā pret krītošiem priekšmetiem. Tamrex piedāvā kvalitatīvas darba apavus, kuriem ir ne tikai kompozīta drošības purngals, bet arī APT starpzola. Līdz ar to apavi ir ļoti viegli un elastīgi. Vēl viena būtiska lieta ir apavu gaisa caurlaidība. Mēs piedāvājam dažādu ražotāju apavus. To ražošanā ir izmantots gaisa caurlaidīgs tekstils un gaisa vadības sistēmas, kas parūpēsies par jūsu kāju veselību. Darbi apavu parasti kājās ir 8 stundas nepārtraukti, 5 dienas nedēļā, dažreiz pat ilgāku laiku. Tas nav joks, apavi ir ļoti būtiski jūsu darba ikdienas sastāvdaļa. Starp citiem aizsardzības līdzekļiem Tamrex arī piedāvā ļoti kvalitatīvas darba cimdus. Ja jūs jautāsiet, kādu darba cimdu jāiegādājas, lai varētu veikt visus darbus, tad diemžēl jāatbild, ka tādu universālu cimdu nav. Ir ļoti svarīgi zināt veicamā darba raksturu, vai saskaraties ar mitrumu, vai veicamais darbs ir slapjos apstākļos, vai ir būtiska taustas sajūta, vai jums ir jārīkojas ar smalkiem priekšmetiem, piemēram, skrūves un uzgriešņu, vai strādājat ar ķimikālijām. Iespējas ir vairākas, tāpēc mēs jums piedāvājam gandrīz 300 dažādu cimdu pāru, lai jūs varētu atrast sev vispiemērētākos cimdus darbam, tieši tam konkrētajam darbam, kur jūs veicat. Pie mums jūs varat iegādāties plānus darba cimdus ar ļoti labu taustas jūtību, kas derēs kasieriem, dārzniekiem, autoremonta atslēdzniekiem, kur ļoti laba taustas sajūta ir nosacījums numur 1. Šos cimdus ir ļoti iecienējuši mūsu klienti, tos gandrīz nejūt rokās. Tie tiek ļoti slavēti. Tāpat mums ir kazas ādas cimdi. Tie ir ļoti mīksti, ar labu taustas sajūtu, tomēr ļoti izturīgi. Smagiem darbiem, kur taustas sajūta nav tik svarīga, mēs piedāvājam lielisku izvēli ar izturīgiem darba cimdiem no cūkas un lielo pādas. Tie ir tikai daži varianti no vairākiem. Tamrex arī piedāvā aizsarg cimdus darbam ar ķimikālijām, darbam ar uguni, vienreiz lietojamos cimdus pārtikas vielu rūpniecībā un medicīnā. Pie mums jūs atradīsiet ne tikai darba apģēru, bet arī ļoti kvalitatīvus un ērtus individuālās aizsardzības līdzekļus, pretkritiena aizsardzību līdzekļus, elceļu un dzirdes aizsardzības līdzekļus, kā arī pilnīgi jauna sērija ar īpaši ērtām aizsardzības un saules brillēm, kas ir iemantojušas lielu popularitāti starp sportistiem un cilvēkiem, kas meklē atbilstošas saules un aizsardzības brilles brīvā laika pavadīšanai. Otra lielākā Tamrex joma ir ugunsdrošība. Mēs vēlamies, lai arī Latvijā samazinās ugunsgrēkā bojāgājušos skaits. Kamēr dūmu sensoru atrašanos mūsu mājās vēl nenosaka likumdošanu, jūs varat tikai paši sev palīdzēt. Pirmais solis būtu sev iegādāties Tamrex dūmu sensoru, kas paziņos jums par ugunsgrēku jau pirmajās sekundēs, kamēr jūs vēl nec jūtat, nec redzat dūmus. Otrais solis ir nodrošināt jūsu ģimeni ar ugunsdzēšamo aparātu. Mūsu ugunsdzēšamie aparāti sniegs jums pārliecību, ka papildus savai dzīvībai jūs izglābsiet arī savus mājas un īpašumu. Gaidīsim Tamrex veikalā Maskavas ielā 328 Rīgā.